Čau par Dzelpu.lv video skatītāji, makšķernieki, makšķernieces. Esmu ielaidies Ķīšezerā, jā, ir maija vīdus, var teikt, nu bišķi pēc ārā pūš stiprs vējš, ir nomācies. Padauzīšos pa Ķīšezeru, mēģināšu noķert kādu līdeku. Nu, tāds šodienas plāns, būšu uz ezera līdz vakaram. Jāsāk Dzelpu.lv. Lūk, mēra līdeciņa. Jā. Pirmajā vietā, kur Dzelpu.lv atnāca līdz laivai, nu tāda 80 plus. Man vairs nebija, kur vilkt jāceļ. Bija ārā, viņa vispār nereaģēja. Tā smuki apgriezās un aizpeldēja gar laivas bortu projām. Pēc tam bija tukšā vieta, kur nekas nesanāca. Un tagad trešajā vietā pieķērās smuka mēra līdeka, nu, es domāju, ka tur iefilmējās, un par cik man nav uztveramā tīkliņa, tad, nu, pie laivas nesanāca viņa paņemt, nokritījās. Nu, un tad tika šī mēra līdeka, kur es starp citu būtu palaidis vaļā, bet viņa kaut kā tur ierija un asiņo, un tad labi, šī tā aizies vakariņās. Tā, ka tā, Ķīšezerā, vat šādi iet. Nu, turpināšu, jā. Nu, žēl par pirmajām divām iespējām, bet, nu, pie mēra esmu ticis. Un bija arī viena tukšā cope, kur astē uz relaksu, jā. Tā man te šodien iet, jā, bet nu, laivā iedabūts tikai viens mērs. Kā saka, pilnai laimei pietrūka uztramā tīkuņa. Jā. Tuvojās vakars, laidīšu tuvāk tā kā mājām pa savām ierastajām vietām. Uz vakara cēlienu mēģināšu kaut ko vēl tur noķert.
Viļņos izskratīja ne pa jokam, bet nu, esmu atbraucis uz savu galu un turpināšu celpi. Tikko bija vēl viena tukšā copīte, re, kur uz padula roču vai roču padula, kāds viņš bija, re, kur tieši galvā. Šodien paturēti, trešo man nevajag, lai pelnu. Nu, forši šodien man patīk. Vēl bišķi jāpacīnās un var arī copu. Copu šovakar noslēdzu. Domāju, ka no pēcpusdienas līdz vakaram diezgan forša copīte sanāca. Jā, tagad te nostājos kanālā aizvējā uzfilmēt nobeigumu. Nu, viennozīmīgi favorīti šodien basara. Visa sakošļāta aste knapi turās visi trīs mēri laivā uz šo. Un arī tas mērs, kas bija vislielākais, ko nesanāca paņemt dēļ tā, ka saču, ka nebija arī bija uz basaru. Divi zemmēri uz džoko šeikeru. Viens zemmērs uz rotiņu. Jā, un tukšās copes bija uz relaksu un padulu rouču. Jā, nu, tas arī laikam viss. Vobleri šodien vispār ignorēja, neņēma nepakam. Beigās jau pat metu viņam mieru un nemaz nemēģināju. Tā ka jā, nu, sausā statistika ir tāda, ka laivā iedabūtas trīs mēra līdekas, divas paturētas, viena atlaista. Viena mēra līdaka neiesmelta, tāpēc neievilkta laivā, jo nebija ar ko iesmelt. Pašā copes sākumā viena ļoti laba līdaka atnāca līdz laivai, bet tā nebija ņēmēja. Un četri zemmēri laivā un divas tūkšās copes. Tāda šodienas statistika. Paldies visiem par uzmanību! Atā! Neastakas un līdz nākamajai reizei. Čau!